Ja, het woord is daar links, de Turk. Het is helemaal zijn bezig. Nee, als het dat zo is, dan ja. Latvijas leģions bija tikai dibināts, vai ne, ar tādu mērķi, lai galvenā cīņa būtu par Latviju. Jo toreiz, 41. Gadā, kad tika iznīcināta Latvijas armija no Krieviem, mums nebija nekāda bruņoties spēki. Un pateicoties tikai šādai organizācijai, kad varēja dibināt Latviešu leģionu, mēs tikām pie ieročiem. Un toreiz zem ieročiem mēs panācām to, nu vadība panāca to, ka bija 156 tūkstoši vīri zem ieročiem. Tas pat nebija ne Latvijas republikas laikā, nekādā citā laikā, kad tik liela armijas vienība bija Latvijā. Un tas, kad vai ne, saka, mēs esam cīnījušies kaut kur svešiem kaujstērpiem, nu kā jau es te pie piemiņas akmens teicu, tad kāda starpība kāda vēlnam rokas sniedza cīņa iet pret ļaunumu. Tā bija cīņa pret ļaunumu. Paldies!
Tas bija kaut kas tāds. Kad tanks nāc. Šitie par glāvos bija. Šitie te bija. Te grāvie nāc, šitien te var redzēt. Grāvie tādā virzienā pāri ceļā. Jā, jā. No turienes vai ne te taisno redzēt. Es domāju, karavīrs nāk. Karavīrs iet vai ne, nu viņš ir ielaugums. Vīrs bija tāds. Es teicu, čia 2 metrīs un tāds ir tik somkots, bet jauns cilvēks. Nu, var sakot, ritīgi nebija pieliecies un pa grāvu malka, tas skatās, tad man runcību redzēt, kad pārvietojas. Un tanks, ja tomēr optikā redz uzreiz. Latviešu karavīrs jau. Jā. Nu, viņš jau tieši jau trāpīja, tad bija 25. septembrī pirmais karavīrs, kad krīt. Šī kaut kāds mors. Jā, šī ir. Tas, kas atjaunās, tas jūs bunkurs? Nē, tas bija pirmā vārda komandierī. Man bija komandpunkts skolā. Rodīga skolā? Jā, skolā. Redziet, viens otrs vai ne, arī vācieši. Tāda neizpratni, kāpēc rodas komandpunkts ir tik tālu no kaujas pozīcijām. Viņa vācieši veidoja vienmēr tā, ka rodas komandieris arī atrodas tepat pirmajās pozīcijās. Tagad iedomājieties, ja tagad tādā platā frontē, kur rota ir izvērsta līdz 1 kilometram. Vai viņš var vadīt, kas ir pa labu un pa kreisi? Nevar vadīt, viņš var vadīt tikai tas, kas šeit notiek, uz vietas, tur, kur viņš ir. Bet tas, kas tur ir, viņš nevar vadīt. Un ja tas vada komandieris kaut kā atkāpjas, tad viņš neko nevar izdarīt. Šeit man bija vienīgā vieta pa visu karlaiku, kur man bija izdarīt telefonu sakaru ar vadiem. Tieši no skolas uz katru vadu telefonu sakaru. Es katrā laikā zināju, kāda notika un kur kas notiek. Varēja atbilstoši ar triecienu grupu iet palīgā. Tā jau tas, piemēram, kad tas uzbrukums bija uz mazratniekiem, tas nebija manā sektorā, tas bija trešās blotas sektorā. Un viņi bija iebrukuši un mums 28. septembrī nebija nekāda papildu spēka, lai iztriekt ārā. Ja viņas neiztriekt ārā, nākošais trieciens jau nāk uz komandpunktu. Tas nozīmē arī aizmugurē mums nekādas vienības vairāk nav. Es biju spiests ar kaujas grupu iet uzbrukumā, lai to no mazratniekiem iztriekt ārā. Tā grupa ir liela apmēram. Mēs vadības grupa ir 16 cilvēki. Tā vadības grupa, vai ne? Vadības grupa komandieris seržants Tomiņš bija. Un, atsakot, tur ir visi iesaistīti sakarnieki, radisti, visi. Tas ir tāds komandu tam nekad neizlauzās te cauri. Nē, nekad. Tuvākais šeit bija, vai ne? To tepat tai nogāzē, viņi rakāts iekšā. Tad visi tā Viņam nomērda. Gan jau ir redzējis. Viņam nomērda. Nu jā, nu grāvs iet pārti. Jā. Tas ir pilnīgi. Tur nevar trāpīt iekšā viņam, tam rakumiņam. Nu viņš jau tur nomērdējās pats, vai ne? Jo tos, vai ne, mēs jau atgājam no šajiem tikai 5. oktobrī. Un, kad jūs atgājāt, te jūs no mainīt citas daļas? Nē. Es kā sedzējis arī gāju no šajiem sprojām. Kā pēdējais. Tā kā viss tas, kas vai neko te kādreiz tur pie skolas ir uztaisījuši tur to majors zālītis, kāds ir apbēdīts. Tas viss ir fikcija. Tur nekāds majors zālītis apbēdīts nav. To jūs kolēģi uzmēr, kuri domāja, ka tā ir. Nu, ir cilvēki vai nekas grib kaut kādā veidā sev kaut ko parādīt, ka viņš daudz ko zina. Un tas arī Kurzemē sevišķi tādi ir ļaudis. Vai ne? Kad tur pārbaudu, un nekād kapinā. Jā, šis ir no jaunu, šis jau nav no tas ir, tas ir nevis, vecajā vietā. Tā ir vecajā vietā, bet tie baļiņš, kas te ir nolikti. Te dažas kādas apakaļ darbojās kara muzeja, tā kaujas grupa tāda. Bet kā viņš sauc? Vēsturiskā grupa. Jā, vēsturiskā grupa, kas imitēja kaujas. Tad tieši bija mors kaujas imitācija notika. Visu šaušanu. Jā, es redzu. Krievu bruka virsu un kauzaģiem virs stāvē grāvienu. Nu, kad es ieraudzīju, ka viņi tur tā taisa, es vienkārši aizgāju prom. Tas nav pareizi. Spēles. Bet jūs tieši rotai bija liels zaudējums šajās cīņās bija? Kur? Šajās cīņās, mors cīņās bija. Jūs rotai liels zaudējums bija? Nu, es nevaram teikt, vai ne tā personālais sastāvs būtu liels zaudējums. Bet jūs tagad zināt, triecienos vieta arī glābt, arī tur mazbaltnieki nesta, ka tur zāgā rota. Bet mēs triecienā negājam no tiem kaujas vīriem, kas tiem grāvī, bet vai ne no rodas komandpunktu. Bet apšaudīt arī tik tāpat tās jau visu to vai... Visu laiku tika apšaudīt. Artilērija, Krievi apšaudīja galveno kārtu pret tanku lielgabalietību.
tur dainās, vai ne, tā agrāk viņi saucās par zavadām. Tur, vai ne, kur te šķūņi, tur drusim visas, tas reļiefs ir izmainījies, sakarā ar to celtniecību. Tur krievi bija rekoši 4 pret tanku Vilgabals, un tieši šo tēmeļšanu apšaudīja mums ir tās pozicijas. Jums tikā smagā kiroši nebija? Man bija rotā 2 Lielgabali, viens Lielgabali sakarā. Kainiekie? Nē, pretanku Lielgabali. Bet pretanku Lielgabalām nebija bruņcītai municija, bet tikai brizantā municija pret kainiekiem. Viens Lielgabals bija tur tajā, var sakot, tais pļaviņas lielai tur garām. Tur, kad iet, tur var to pozīciju vēl atrast. Tas Lielgabals sašāva visus tos 4 Lielgabals ar tiešo tēmēšanu. Un vēl vien makš pozīciju. Otrais Lielgabals man šī mežiņa pie ceļa, kur iziet tas ceļš, vai ne? Tur atradās otrs Lielgabals. Tur situācija bija tā, ka vienreiz, kad uzbruk mazratniekiem, arī iebruk tur tajās pozicijās. Un Lielgabals arī krīt krievu pusē. Nu, ar triecienu, vai ne, tad dabūja ārā un to Lielgabalu atjaunoja. Bet vīri bija izņēmuši pirms atiešanas aizslēgu. Aizslēgu beidzās nozaudējuši, vai ne, tajā kaujas laikā. Jā, kritušie bija ko daudz, bet tā kurvā kritušie? Nē, es negribētu teikt, ka daudz. Es ar otu atgāju, man bija otu. Es nezinu tā, cilvēku skaits, vai ne, cik man sākumā bija un cik beigās bija. Bet es no šeit pēdējais atgāju, man bija otu. Nebija vats, bet otu. Še, ieraujiem, ko tu teici man te? Šitas, laikam, mežiņš. Jānis Lāmkas arī šeit darbojās. Darbums ir tieši vecajā vietā, viņš jā. Rau iekšā un tad nesmējies acīs. Un bunkurs arī. Vai šitas, kas tur iekšā ir izkulē? Vienu labi. Zoliem pasavots. Še, rau iekšā, nesmējies. Mežiņš kā tādā, kā tas ir izvēl par 50 gadiem. Tas viss ir nocirstumi jauni. Tieši tā, bija izcirst tikai te krūmi. Un tie krūmāji mazie koki, tie bija sagāst kopā un tas bija kā šķērslis. Pagaidi. Kur tā mūra māja, kas man aiz muguras sēdēja? Atceries, tu visu. Kur ir mūras? Mūku mēs bijām. Nē, viņš sēdēja tebe, bet aiz muguras. Zini, es jau teikšu tā, ka tur bija, es biju iemācījies jau caur logu nelūrēt. Jo es Homku atceries, es pieteicos pie Homkas kaut kur vidzemē. Palūrēju pa logu ārā, un tikko dabūja iziet ārā, tas izstāvs, zinu, ka vien blīksts, baigais blīksts, izrādās, ka krievs bija raudzījis man un šāvs Lielgabal virsū. Nē, nu tāpēc jau mēs vai ne tādā vietā nemaz atverīsi novērotai nelikam, bet nesēdēja atverīsi. Nu kā pa krūdumiem? Veitans Kūdas teica. Ārī zinu. No šeies. Pa krūmiem mēs lūrējām, tu nekad vairs negāju pa mūrēt. Aizmūrēt to tādā vietā nelikt. Tas ir tāds punkts, vai nekas piesaistūrīt. Tāda māja, masa lodziņš. Nu, tur tagad ir aizmūrēts, bet analoģisks lodziņš, tai māja ir otrā pusē. Nu, labi, lūdziet ņirgojies tālāk. Kur jums bija tā minūtē pozīcija? Tas, ko jūs teicāt, kad jūs lecāt, ko viņi grāvīja iekšā skatīties, kā viņš šāvi. Mīrvetēnieku pozīcija. Mīrmetējnieku novērotājs bija tur tālāk, kas vai ne koriģēja mīrmetēju, bet mīrmetēju ar koriģēja tikai ne jau no kaujas sākuma. Nu, ne cik tālāk, tas ir kauja līnija, ne visi viens no otru, piemēram, stāvs tāds dranšējs. Nu, rēķiniet vai ne, ka teorētiskais vai ne viena kaujas rota, tieši kaujas vīri ir 96 cilvēki. Vienā vadā ir 30 kaunieki, un viens vada komandieris, viens vada sežants, tad 32, 3 vada, 96, tas ir tie, kas stāv grāvēs. Pēc tam ir kaujas grupa, vada komandieris, tas ir krots komandieru grupa, tā ir aizmūrē drusiņa, tur ir 16 vīri. Bez tam vēl ir saucamā trosa, kas visu apgāda, munīcijas apgāda, sanitārās vienības, ieroči. Vai ne, tur ir skroders, tur ir kurpnieks, tur ir viss, var sakot, kopā vienā rotā ir pilna rota 146 cilvēki. Bet attējot pa visu vidzē, mums jau vienmēr bija kritušie, ievainotie, un katreiz mēs saņēmām atbilstošu papildinājumu. Tā kā rota reta, kad bija pilna, bija 76, bija 86, tās vārstījās. Nu, ja man atmiņa neviļ, vai ne, mēs bijām kaujas sākumā 86 cilvēki.
cik tā atgājām atpakaļ, es to neatceros, varēja, bet no manas rodas bija ļoti maz. Krituši tūciņas arī nāk, uz stikiem jau negāja taņā. Te jau tikai tūciņi bija. Jo visās, es jau teicu, vai ne, visās 19. divīzijas vēsturē, tieši šeit ir lielākā tūciņas arī, šeit tieši. Tieši mūrē. Jums atvērīs tevi. Rozināni kapos ir kaut kur 140. Apropār, pa krieviem ziņas, ka 2000 ir. Daļa ir morē un daļa ir Nītaurē. Jā, Nītaurē. Viņa ved apakaļ Zauga Nītaurē. Zauga arī. Bet vietēm ir tāds, vai ne? Jūs... Līnija jau bija viss caurgājumā. Ja jūs esat lasījuši latviešu karavīrus otrā pasaules karā, piektajā, man liekas, ka piektajā grāmatā, ko uzrakstījis ir Kociņš. Kociņš jau bija 44. Pulka komandieris. Tad tieši par mazratniekiem tas sektors tur. Jā. Tur vien brīdi bija tāds, vai nekad tie krievi, kas bija nākuši uzbrukumā, krituši mūsu grāvos. Grāvi bija pilni, ka nevarēja pārvietoties. Un tad, man liekas, tas bija no 27. 28. vai 29. Nakti, vai ne, atnāca sapieru vienības, kas izraka grāvu blakus. Jau grāvu un zemu virsmu. Un to zemu uzmet viņiem virsmu. Jā, jā, jā. Jo, nu, tas var... Tīri, vai ne, visu tos kritušos no grāviem, viņš kaut kur tālāk, tas ir lielāks darbspēks nekā izlakt jaunu. Jā, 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 jā. Un ko nozīmē jaunu grāvrāk, tu zini, tas ir pa zemi. Te ir mālu zem, tas ir smagi. Tas viss pa nakti ir jāizdara, vīri to darīja. Jā. Ja te šauj virsū, tad tu ieraksies redzīt. Jā, jā, tas pareizi. Tagad cik faktiski, vai ne, ir kritušie tā, tam nu grūti jau pateikt. Nu, redziet, vai ne, kāpēc es vai ne tā no taktiskā viedokļa, un arī kā komandieris, vai ne, secinu. Tas jau viss Vidzemes kalviņu Latgalē, kur mēs cīnījāmies visu, viņi jau nāca ar masām. Noteikti, jā, jā. Man liekas, ka starp tām masām ļoti daudz krievu karavīri bija bez ieročiem. Viņi kā masas nāca virsū. Arī šeit, jo pēc kalvis vēl nezinu, kurā datumā es tādā pateikt. Man vienu dienu izsauc batalionu komandieris uz štābu, nejot, vai ne, es sastapu krievus aizmūrēju. Bet nevienam viņam nebija ieroķis. Jā, nu, ko tad tāds? Nu, ņēmsiet un ved uz batalionu štābu. Jā, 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 jā. Ko tad citu var dabūt? Nu, viņi varbūt meta nost. Nu, varbūt arī tā, es nezinu. Es ko tā ir. Ko viņi darīja, vai viņš nomet, vai viņam bija, vai viņam nebija. Viņam visās tas kaujies ar masas ir bijis, jā. Gūstā daudz kriti. Mūsējie? Nē, Krievu. Krievu, nu diezgan daudz, tur aizmugurē, kas viņš visi būs. Bet jūs tā speciāli gājāt arī ķert mēles? Iet... Šeit mēs negājām. Negājām šeit. Šeit negājām. Katru dienu uzbrukums bija. Bija pietiekoši arī daudz. Katru dienu bija uzbrukums. Es lasīju, ka tomēr pratināju, ka bija, no viņiem uzzināja visi no gūstakņiem. Jā, nu visi, tas ir tie pārgājēji, kas nāk pāri. Jo pirms kaujas jau parasti vai ne, cilvēks ir cilvēks, viņš grib dzīvot. No, jā. Vai ne kauji, vai ne, un tur jau nešķiro, tad ir Jānis vai Pēters, vai ne, ka šauj virsū, tad ir skritis. Jā, jā. Katrs darīja tā, kā lai palikt dzīvi, viņš gāja pāri un visādā veidā. Tas ir jūsējies arceņiem gūsta tāpat? Nu šeit, no mūras, es te nezinu nevienu, vai nekad kāds būtu. Mēs te toreiz, es tā atkal pateikšu, mēs uzskatījām, mēs jau nezinājām, kādi kopējā stāvoklis, ka mums jāizstāv pozīcijas 18. armijai, lai tā varētu iziet ārā, kā no Vidzemes varētu iziet. Mēs jau nezinājām neko, jā. Mums nekādu laikrašu, nekas jau nebija. Mēs aizstāvām, mēs uzskatām, tā ir mūsu zeme. No jā. Mēs arī aizstāvām. Rīga. Jā, Rīga. Pat Rīga. No divīzijas nenāstāja kaut kādas instrukcijas tāds, ka it kā vajag tur glābt, tos nebija tās. Nē, mums, kas grāvas, mums ir mums grāvas, ir ienaidnieks un caur, mums nekas nav informācijas. Un te veidzat jūs uz kurzēm skatlēt? Kurzēm skatlēt? Kurzēm cietoks un skatlēt? Kalus nebija, kalus kriviem, jā. Nu, kurzēm mēs piedalījos Džūks skaujā. Džūks, tur jās kaujas, jā. Tajā Līdens skaujā piedalījos un Kārdens skaujā. Tā kā ir katrot, pat kapus atsevišķi un tā tālāk. Jā, kāpēc ne? Jā. Ir speciāli metala meklētāji un es ar vīriem teicu, nezinu, kuriem, kur es gāju, ka pat 12 metru dziļumā, jā? 12 metru dziļumā var atrast metalu un var atšķirt, vai tas ir krāsainais metals vai tas melnais metals. Un mēs jau tur pa bērzuks pozicijām staigājām, mēs ļoti daudz. Arī atradām, vai ne, ko mēs jūs bijāt, ja? Mēs tur atradām raķešu pistoli, granātas, atradām šķembs,
visas šāviņas, visāds tāds ir. Ļoti daudz, tur jau gadrīz uz katru kvadrātmetru šķembs ir. Nu, tie tanki laikam tika ieviļināti tādī purvā, ko tagad vēl kārā. Redziet pa, to, pa tiem tankiem pie Pienavas, pēc manuprāt, kā tas viss notika, redz, pie Pienavas jau uzbruka tankvienības. Un visā tajā Pienavas un tajā kaujā tu tik sašaut 500 tanki. Jā, nu, sašaut. Krievu tankus, jā. Sašāva pret tanku Lielgabalu, kur tūciņā ar tanku dūrēm, bet 500 tā tas skaits tiek lēsts. Bet es tagad, kad biju Pienavā, es saprotu to tā, vai ne? Tas bija ziemā, purvs ir aizsols. Un tāds mazs purviņš diez vai tai kartei norādīts. Un tur iznāk tā, ka teic iet zem, momentāli tas tā krauja, tā puru krauja stāvs. Un viņi braukuši uz to. Ieliku un apgāzās un iegāzās tajā purvā. Jo pilnīgi vesels ir divi tāni. Jā, jā, jā. Bet tomēr tie cilvēki izlikums, jā. Jā, tas ir. Pārspēks jau gan ko bija daudz. Jūs teicāt 9 pret 1. Jā, nu te 9 pret 1. Nu to jau mēs uzzinājam tagad pēc kara. Tad jau mēs nezinājam. Mēs tik redz, ka daudz nāk virsū. Bet kas viņi tā, un cik viņi to mēs nezinājam. Jā, jā. To jau pēc kara zvanīja jau tagad. Tad, kad vai ne Latvijas atbrīvojas Latvijas brīvu, tagad brīvās Latvijas, kad mēs sāk informāt. Tikai tagad. Tad, tikai tagad, tagad mēs esam iegūši. Un kas vēl interesanti, vai ne, Krieviem ir tāds karts, vai ne, darbības karts, uzbrukuma karts, kuriem visur ar aplīšiem ir katru kauju iezīmējuši, cik ir krituši. Ir štābā tāda karta. Un mums ir kara akadēmijā, es nezinu, vai viņiem ir vai nav, vai viņi klusē vai ko, viņi to nepublicē. Es esmu runājis ar Pētersonu, tas ir Pētersons, pulkvērts Pētersons. Viņš man teica, ka tāda karta ir. Es saku, parādu, vai ne? Viņš, nu, tas ir slepeni. Kāpēc slepeni? Mums nekāds slepeni šī gadījumā nav. Jā, vai ne? Nu, Krievi negrib publicēt, cik viņiem faktiski ir zaudējumi. Bet te, kur tu Krievi un tu Pētersons? Jautājums, kāpēc nerādījām? Nu, jā, nu, Pētersons, vai ne, viņš ir atvaļināts no kara akadēmijas, vai ne, tāpēc, ka viņš atteicās no Krieva benzīs, tas taču zināms. Cik jums gads Francis Cecīns bija zroļa? Šeit bija apmēram 950 metri tā rupa rēķinā, tad būtu drusku vairāk. Var sakot labā robeža, jo tu, kur tie lielie krūmi tur. Tā man labā robeža bija. Un šeit Krievu līdz mazratnieku ceļam, līdz tam ceļam, kas ir tur. Un sirds galvā. Tā. Uz rota. Uz rota. Es neatceros, cik par rotā bija. 85, cik te grāvos bija. Bet? Nu, ret, tas ir labi. Jo, vai ne, pēc tās kaujas taktikas, vai ne, ko jau vācieši izstrādāja 44. Gada beigās un 45. Gada sākumā, es toreiz biju infanterijas skolā, Debricā pie Berlīnas. Tad tā kaujas taktika bija paredzēta tā, ka karavīrs no karavīra ir no 150 līdz 300 metriem. Jā, jā, bet tagad pareiķinē to, vai ne, uguns spēks katram karavīram ir liels un ņemts vērā tas šturmu gevēri. Priecien, karabīni. Vai ne? Bet tur viņi bija demonstrēti, ka viņi ir ar optiku un ar klusinātāju. Un ja jūs tur sēdēsiet, tad jūs tā to izšāvja nedzirdēt. Vai tur, vai ne? Un karabīni tik sadalīti šahmat veidā. Kā priekšā, tā arī dziļumā. Tātad priekšā es iziet cauri, cik krīt, bet no muguras atkal šauri. Tā ir tas tik darīts. Un es, ka nāc no infanterijas skolas, es jau saņēmu uzdevumu, vai ne, tieši pārbaudīt to kaujas apstākļus. Blīdens kaujā es to mēģināju pielietot, bet man jau nebija, vai ne, tie ieroči, kas bija paredzēts. Tur bija paredzēts arī šitie, šodien mums ir mobīlais telefons. Jā. Toreiz tas mobīlais telefons tie fričiem bija. Jā, katram karavīram, viņš jau savu karavīru saistīts ar mobīlo telefonu. Viņam viss, vai ne, to, ko viņš, ko tas redz, viss tiek informēts. Jā, jums vācieši skolu nebija tikai latviešu vienotāju 19 divīzija, ja bija vācieši. Nē, vācieši mums nebija. Nemaz, jā? Nē, es nevienu vācietu nav redzējis. Te jau tikai tūciņas bija, te jau tikai, nu, te pat tūciņas. Nu, ko tūciņas nozīmē, ka var redzēt acu baltu, tā ir tūciņas. Nu, viņi jau te nāc un žogam pār, mīnu lauki jau nāc pār. Un te pat vai ne, vat tā kā te saku, te pat vai ne, rakās iekšā. Jā, fulpēc Galdiņš ar viko bieko 19 divīzija. Galdiņš komandēja šito 42. Pūku, tas ir pie pa kreisi tur, kā sauc to, mūjiši kārtuši mūjā.
Jūs šeit bija liela balīgas Nē, liela balīgas. Jūs darāt, kums te bija? Tas ir priekšā pie tiem bērzēm, tu lejā priekš pusvedi stāvē. A ložņi te stāvē šeit. Nu, bet liekas bijis. Tā ir, tas ir priekš pusvedi. To man sakiet, tas bija artilērija. Jūs sakiet, klāsē artilērija. Kas ir? Artilērija. Nu, nebija munīcijas. Jā. Bet tad tomēr varēja. Nu, redziet, tas paliet, cik es tā saprotu pēc visu tās. Tagad to ir pārlasot visu tos notikumus. Un arī tad. Nē, jo nebija paredzēts nemaz aizstāvētājs. 43. Pulks jau aizgāja uz Alažiem pilnīgi. Tad, kad es sākās, viņam Alažos bija, tas jau diezgan liels attāļums ir šeienas. Un artilērija tik ieņēma pozīciju. Te ir, vai ne, mūsu 19. Divīzija jau visu liktai trieciet smaiļas priekšā, pat sākot jau no Lubānas. Mēs jau visu laiku taisījām rokādes. Ja Krievi nāca uzbrukumā, tur mums tūlīt pārvieto šitā, vai ne, lai būtu Krieviem priekšā. Krievi uzbruku, viņi domā, ka vācieši tā, vai ne, un te uzreiz latvieši. Latvieši pretojās sīks, un tādā veidā viņi tur uzbrukumā. Sakiet, vai Krievu karaviācija, piedojās mūras naujās? Jā. Te mēs vienu lidmašīnu, es nezinu, kas divmotori ir lidmašīna, tur aizmugurē tur nogās. Un izrādās, ka tie bija kaut kādi tur ģenerāļi iekšā. Tā tu nogādzās aizmantojā. Tev to septiņas tanks, kas paģēja viens tas? Nē. Šeit šīdī kaujā ir sasis tikai četri tanki. Nē, tas paliet, vai ne? Šitas te, tas jau ir furvains. Kurs toreiz bija. Tagad viņš ir melvarēts, vai ne tā var, bet tas bija kurs tanks, kur netiek pār. Šeit no šitā ceļa līdz tam ceļam, kas iet, kur uz mazratnīkiem, tur arī purvains tas. Un tur tanks arī nevarēja tik pār. Viņi nāca pa ceļu tur un pa ceļu tur. Vai tā lieta. Un te nekā neredz. Viņš šāva, ne savu, ne kur ir. Blankē ir viņa plantējuša ugupi. Viņa papildu šaušanas virzenes bija uz turienu vēl, vai ne? Un tādā veidā krustenis tika. Viņš nebija redzams, vai ne, un viņš bija drošs savā pozīcijā, arī no snaipriem. Un viss netrūkāja atlērīja. Ar ko te viņi traucē to? Nu kā pūtka? Nakti atlērīja. Nakti uzbruka uz mazotīgi. Bet tā parasti no rīta sāka. No rīta, jā. Nu, piemēram, ja 27.7. uzbrukumi. Viņi no rīta sāka, vai neviens uzbrukums beidzās sākās otrs. Nepārtraukts šitā. Jo kāpēc tā viens otrs uzbrukums? Jo katru uzbrukumu, lai atsist, ir nepieciešama papildu spēka, kas triecienā iet atpakaļ. Mums jau vai nekas tā. Mums rota, bataļonā bija otrā rota tikai. Papildus rota, rezervsnu rota. Imants Karels komandē. Tā jau izgāja jau 26. septembrī iebruka. Nu, viņi iebruka, atjaunoja pozīcijas, tie vīrieņiem atkal pozīcijas, un tā rota atgāja atpakaļ. Vai ne savās izejas pozīcijas. Bet te jau darbojas arī no otrā bataļa, no otrais bataļons ir pa kreisi. Ja tu tas uzbrukums mazāk, vai ne, tad 6. rota no otrā bataļonās arī šeit uz mazratniekiem uzbrukumu. Tad tika iesaistīta arī Laumaņas bataļons, tika šeit iesaistīts. Otrā, sestā rota, Laumaņu bataļons, ir vēl kāds tur vienīgi iesaistīts. Otrā bataļona komandieri Saulītis, kur ir bija? Ko tas nezinu, nimā. Droši vien jau, ka tas ozols tik bija. Kā gadā? Es esmu viens no pirmajiem. Pirmais, 16. bataljons. Un te ir mūsu bataljona visu gaitas. Kas, kur, kas te... Tur ir bataljona gaitas visu. Tas ir no tā Latviešu karaļa 2. pasaules karā. Grāmatas aļāsās, jā?